Labdien! Reizēm der uz dzīvi paskatīties caur puķiem. Varbūt tikai tāpēc, lai ieraudzītu, cik viss ir skaists un cik maz mēs ievērojam to skaistumu, ko Dievs ir radījis, ko Viņš ir veidojis. Un tas nav tāpat vien. Tas ir, lai mēs būtu priecīgi un laimīgi, lai mēs spētu ieraudzīt. Un šodien es lasīšu 5. dienu no grāmatas Es esmu, es ticu. Es esmu Dieva vārds Jēzus Kristus. 5. diena. Iesākumā bija vārds. Un vārds bija pie Dieva, un vārds bija Dievs. Tas bija iesākumā pie Dieva. Caur viņu viss ir radies, un bez viņa nekas nav radies, kas ir. Mūsu palīdzība stāv tā Kunga vārdā, kas radījis debesis un zemi. Tā vārdu tev būs saukt Jēzus, jo viņš atpestīs savu tautu no viņas grēkiem. Izlasot šīs rakstu vietas, es vispirms padomāju par to, kāpēc Jēzus Kristus tiek nosaukts par Dieva vārdu. Varbūt tāpēc, ka Jēzus Kristus ir Dievs cilvēka ķermenī. Tāpēc, ka Jēzu Kristu ir iemiesota visa Dieva būtība, tas, kas Dievs ir, ko Dievs dara un ko Dievs saka. Un tāpat kā Dieva izrunātais vārds rada, tā arī Jēzus Kristus rada. Rada ne tikai debesis un zemi, bet arī no grēka sabojāta cilvēka rada jaunu cilvēku, jaunu un tīru sirdi, kas ilgojas pēc Dieva vārda. Rada tādu cilvēku, kurš vairāk par visu vēlas būt Dieva tuvumā. Dievs saka, redzi, visu es daru jaunu. Mūsu palīdzība stāv tā Kunga vārdā. Mūsu palīdzība stāv Jēzu Kristu. Lūksim, Kungs Jēzu Kristu, radi lūdzu manī tādu sirsniņu, tādu sirdi, kas ilgojas pēc tevis un pēc tava vārda. Āmen. Dari man tevi zināmu, mīļais debes Tēti. Dari manu prātu tādu, kas spēj tevi uztvert, kas spēj tevi sadzirdēt, kas spēj tevi izprast, kas spēj būt kopā ar tevi, palikt ar tevi. Dari manu prātu tādu, kam patīk tas, ko tu saki. Dod man ieraudzīt to, ka viss, kas tu esi, un viss, ko tu dari un runā, ir mīlestība. Atbrīvo manu prātu no tā, ka es baidos no tevis, un dod man tevi bīties, tas ir mīlēt un apbrīnot, ieraudzīt tevi katrā ziedā, katrā augā, vēja pūsmā, putnu dziesmās, zaļojošajā zālē, piparmētru smaržā, lupīnu svecītēs un ķiršu ķemuriņos. Dod man tevi ieraudzīt mākoņu
sastāvos un gaisa elpā. Atver man acis redzēt, atver man prātu tevi izprast, dari manu sirdi jaunu, tādu, kas mīl tevi. Jēzu, tavā vārdā es to prasu. Un es pateicos, ka tu man atbildi.